attiekšanās uz citiem cilvēkiem. Tajā mirklī, kad cilvēks piedzīvo šādas iekšējās sajūtas, tad tie notikumi pirms tam ir bijuši tādi, kad viņš savā galvā iztēlējos, kā visam ir jābūt, kā ir jābūt pēc kārtas, kas ir jādara, kas ir jāsaka, kādā veidā jāsaka. Pēkšņi tas otrs cilvēks īstenībā sāk kā izrādīt kritiku, ka kaut kas nav kārtība, kaut kas nesanāk, kaut kas nav pareizi. Ja? Tajā mirklī tam cilvēkam pirmajam, kas bija tur visu to sabūvējis tās pilis, ja? Viņam sākās tāda iekšējā neapmierinātība ar to, kāda tas cilvēks varēja pateikt viņam tādas lietas. Ja? Un sāks apvainošanās, kāda es tur varēju šādi nezināt, ka tā būs. Ja? Un kā tad man tagad rīkoties? Un sākās iekšējās tās pārunas ar sevi dialogs. Ja? Bet šajā gadījumā tā apvainošanās māca cilvēkiem vienu svarīgu lietu, kad skaidri pateikt savu īsto redzējumu un nostāju, kā tad ir tālāk, ka pieņemsim tur darbosies, rīkosies, kā uzvedīsies, lai no sevis izteikt nu, maksimāli precīzāk tās vērtības iekšējās. Kad otram cilvēkam skaidrs, vai nu viņš pieņem tās vērtības, viņš saka, jā, ir ok, vai ir tieši pretēji, viņš saka, nu nē, tas nav mans, jā, vai nekas tur nenotiks, nebūs. Jā. Tādēļ arī paskaties to iekšējo savu vērtību, kas tev ir jānodot otram cilvēkam, lai tā komunikācija savā starpā izdotos brīva un viegli. Ja, un tas nozīmē to, ka arī reizēm ir jāpasaka nedaudz kaut kas stingrāk, jāizsaka no sevis ārā, lai otrs cilvēks saprastu to. Ja. Jo tādā veidā mēs trenējamies paši kļūt spēcīgāk iekšēji nostāju tādu izvēlēties, jo tad arī mazāk apkārtie cilvēki spēs ietekmēt mūsu ikdienas darbu gaitas, jo mēs vienkārši zināsim, kas mums iekšā patīk, kā mēs to varam izteikt, kādā veidā mēs to varam izteikt. Un tad apkārtie cilvēki skaidrs, ka tie, kuri nebūs spējīgi un negribēs to saprast, viņi dosies tālāk. Tie, kuri, pieņemsim, sāk saprast un izprast, viņi veidos jaunu tavu draugu pulku. Jā. Tādēļ jau ir tā, kad mēs laiku ejam tik dzīvē uz priekšu, jo apvainošanās dzen uz priekšu, meklēt jaunas lietas, jaunas atklājumus, atkal jaunas lietas izteikt no sevis. Un jo vairāk tā mūsu dzen uz priekšu, jo mēs vairāk arī īstenībā sākam saskatīt to dzīvi, mēs redzam, kāda ir realitāte. Nometās nostis tās muļķīgās ilūzijas, kas galvā ir sazīmētas, sataisīts, lai tikai kaut ko iestāstītu un censtos paveikt, bet realitātē tas nav tas, kas vajadzīgs. Ja? Mums jāiet uz to, ka mēs laiku paliekam iekšēji mierīgāk, stingrāk, pārliecināt, ka mēs strukturējam savus domas, iegūstam skaidrī, saprotam savus ķermeņa signālus, mēs jau sākam izzināt savu prātu, kā viņš darbojās. Jā. Vienkārši sev pievērst uzmanību, kā tas viss darbojās iekšienē, nevis tikai ārienē. Un jo vairāk tu par to domāsi, jo vieglāk tev tas izdosies. Tu vienkārši ies uz to visu. Jā. Jo tās iekšējās emocijas, viņas pēc tam atspēlējās visas pilnībā uz mūsu ķermeni. Jā. Jo vairāk mēs savā prātā viņas tā kā paturam iekšienē, necenšamies viņas izlaist uz āru un izprast, jo lielāks kamols veidojās un trakāk lietas. Ja. Tādēļ, ja vēlies tikties klātien izrunāt, saprast tās lietas, kā izveidot un atbrīvot savu to iekšējo pasauli, ja, tad droši sazinies ar mani un tiekamies klātienim. Ja.